precīzi. Okorns kaut ko ļoti aktīvi rāda vairogam. Protams, var metiens arī precīzi. Bušprīts Valters. Atkal un būs trīs soda metieni. Vēl šeit Valters pārdzīvo par to, ka ļoti iespējams uzskatīja, ka varēja arī šis iekrist. Nu, jā, ja mēs nezinātīs precīzi, tad būtu trīs punktu un sodmetienas. Tagad trīs sodmetienu Valteram, bet starp bija 11 punktu. Šeit pašās beigās liek ar roku. Un pirmais sodmetiens ir Parīz. 2 minūtes 33 sekundes paliek šajā spēlē. Protams, ASK apzinās, cik smags ir stāvoklis šobrīd no rezultātu viedokļa, no tā, cik laika palicis, un tas arī ietekmē vismaz metienu precīzāk. Sāks Valdērs ilgi gatavojuši pēdējiem soli metieniem, tas ir precīzi. Nav dabūs rezultāts, kāds bija gaidāms. Un nostaigāts vēl ar daudz, daudz neveiksmīgu darbību arī tādu neveiksmīgu lēmumu, es teiktu. Jā, pie šī... Lai gan aktīvs viņš ir un labi sēdz un ļoti cīnās Allaž, bet divas, trīs kļūtas samērā īsā laikā. Strelnieks paliek Gabrānsnāk laukumā. Metienā. Jā, Gabrāns atgriežas laukumā, tā kā ar bumbas vadīšanu pāri. Ventskulnieki tagad liek savus labākos spēkus. Un izdodas pārpērt uzreiz. Izdodas pārpērt ātrais uzbrukums piespēja. Un Justins Lovs uzsvērtu triecienu no augšas. Jo, nezinu, protams, laika vēl pietiekam, bet manuprāt, šīs spēles iznākums varētu būt izšķirts šobrīd. Laika ir daudz, bet Ventskulnieki ļoti pārliecinos pašlaik. Ļoti pārliecinos. Viņiem ir izdevies divreiz... Ir vajadzīgs ļoti rezultīvs uzbrukums rīdziniekiem. Šeit izdodas noslēguma fāzē bez pretestības. Grafs no augšas 69-60. Protams, ASK presingo. Zonas presings. Strēlnieks tiek caur tiem sedzējiem. Piespēle uz priekšu Ciprusam. Tagad var arī pieturēt bumbu. Lauks laukuma stūrī. Cenšās tikt no turiem sārā, lai nevar piespiest pie sāna līnijas viņu. Lai... Ventskulnieki ir ieguvuši, Gabrāns pret Jakoviņš, 4 sekundes, Bāna, garām netiek, met pāri, metiens neveiksmīgs. Pusotra minūte paliek, Buškevic ātras 3 punktieks precīzi, 69-63 ASK izdodas panākt sāsinājumu šajā spēlē. Piezīme, bet piezīme un piezīme nozīmē šod metiens uzreiz Ventskulnieks komandai, tā kā tas ASK nu nav ieguvums. Buškevicam tā ir pirmā, bet šoreiz vairāk svarīgi tas, ka komandai jau ir pārsniegt norma. Un Raimonds Gabrāns uz sodlīnijas. Lai gan gūst tikai 7, tikai 5 punktus šovakar līdz šim, tomēr nospēlējums ļoti veiksmīgi. Maz kļūdu sarežģītā brīdī 4. ceturtdaļas sākumā noorganizēja komandai vairākus uzbrukumus, kur noslēdz citi spēlētāji. Tagad pirmais sodmetiens gan nav precīzs, bet otrs, tas ir precīzs. 70-63. Un bomba Antonijevičam. Netiek garām strēlniekam, bet viņam sots. Tā ir trešā piezīme Ventskulniekiem, tā kā sāniemetiens. Un minūte 23 paliek, ko spēlēt. Antonijevičs uzņēmis ātrumu, atspēl Jakovičam, Jakovičs apturēts, Valters, grūts metiens, Grafs un precīzi. 5 punktu starpība, īsā laikā 6 punktus ir izdevies atgūt. Gabrāns par dienu sedzējiem, piespies pie sāna līnijas, riskāns piespēl gar grozu, strēlnieks tiek pie bumbas, Ventskulniek bumbas saglabā un tiek laikā pāri centram. Nē, tomēr nē, signāls liecina, ka 16 sekundes. Nu, grūti uz robežas bija situācija, tiešām man likās, ka piespēle pagūs šķērso centra līniju, bet iespējams, ka tā nebija. Katrā ziņā lēmums ir tāds, ka 8 sekundēs Ventskulnieki nav tikuši pāri centram. Un minūte un 5 paliek līdz spēles beigām. Tikai 5 punktu starpību šobrīd. Vai izdosies ASK tomēr atspēlēt šos punktus beigās? Antonijevičs grūts metiens. Fiksēts pārkāpums. Pārkāpums Ventskulniekiem. Nu, un pat Levanta tiešām spēles sasniedz kulmināciju. Jo vēl ir pietiekama laika tomēr, lai atspēlētos. Ar ātriem punktiem ASK ir izdevies tik tuvāk. Vēl dažs Ventskulnieku kļūdas.
Šī ir ceturtā komandas piezīme Ventspils vienībai. 59 sekundes. Ciprusam tā bija ceturtā piezīme. Galiemetiens. Laukums ir uzkopts. Redzam atkārtojumā. Nu, drafti krit. Vairāk norādot uz... Uz kādu kontaktu un cīņu. Lai vai kā Vintulas laukumā, Ciprus vietā. Tikai mazie spēlētāji ārpus trīspunktnieks rezultāti negod bumbu, Ventspilnieku atgūst. Un piezīm Antonijevičam pret Lovu. Protams, ja būtu bijis precīzi šis tālmetiens, tad palika tikai divi punkti. Bet patiesībā ir savādāk. Divi solmetieni Ventspils komandai 54,3 sekundes. Puškevics tālmetiens tomēr šoreiz neprecīzi. Un cīņa zem grozs Baxters. Baxters pirmais tik pie bumbas, novirzīšo bumbu Lovam. Un Justins Lovs uz sodlīnijas. Tieši galotas daļā ir bijis rezultatīvāks iemetis, gan svarīgs trīspunktnieks, gan arī sodmetiens. Un nekļūdās arī šoreiz. 71-65. Apmetien precīzi. Uzbrukuma pārslēdz paliek. Ventspilniekiem 7 punktu šķir komandas. Buškevics iet cauri. Piesim Gabrānam. Tagad sodmetiem. Bumbiekri grozā, bet šķirti neskaitās. Skaitās, tomēr skaitās. Divi punkti skaitās un sodmetiem Sandim Buškevicam, kas atkal dod iespēju ASK komandai atspēlēties. Nu, ļoti sakāpināts emocijas. Nāk laukumā Sanders grafa vietā. 49 sekundes vēl jāspēlē. Faktiski no tā, kā spēle ritējas tagad daudz laika, ļoti daudz laika. Sodmetiem precīzi tāds varbūt izšķiroši galotē. Protams, sodmetiem noteikti vēl būs. Buškevics iemet 72-68, paliek 4 punkti. Gabrāns, Lovs, piespēle uz priekšu Vītolam. Ventspilnieki tik uz pāri uzbrukuma zonā. Pietur bumbu, piesim Valteram. Ja 9 sekundes ieguva Ventspils komanda, atkal sodmetieni. Valteram trešā piezīme, divas nopelnīja pašā spēles sākumā, trešā seko tagad. Nu, ASK necentās apzināt pārkāpt noteikumus šajā brīdī. Laika vēl pietika, lai noturētu aizsardzību iemest un censtos izvairīties no sodmetieniem, no Ventspilnieku sodmetieniem. Tomēr notika savādāk, nu tiesa Vintulas met garām. Abas met garām, bumbu Ventspils komandai, tas ir ASK komandai. Buškevics pēc aizsaga Sandersons, Sanders ieskrienās, iemet vēlreiz ar sodu un tikai 2 punkti šķir abas komandas, 31 sekundi paliek no spēlē. Vairākās situācijās arī paveicies ASK, protams, Sanders bija tuvu grozam, bet šeit sods Vītolam, viņam ceturtā piezīme, lai gan bija nostieties, cik vien taisni varēja. Sanders uz sodu līnijas, ASK arī gatavu cīņai par atlikušo bumbu. Bumba arī atlēts, bet iekrīt bumba grozā, 2 punkti ASK, neticam, bumba tiek iesist no spēles grozā, neizšķirts, neizšķirts. Un redzēsim, kam paveiksies pašā galotnē. 29 sekundes bumba Ventspils komandai, atpakaļ laukumā Helmans, bet būs uzbrukumi kā vienai tā otrai komandai. Piesim norma arī pārsniegt abām vienībām. Baxters ar bumbu pret Buškevics, Gabrānam saņem atpakaļ. Nogaida, protams, nogaida, lai paliek mazāk laika, ja izdodas iemest, tad paliks mazāk laika ASK. Bet vai izdosies iemest, tas ir jautājums šobrīd. Baxters, grūts metiens, Sanders nobloķē, vēl viens metiens. Bumba pārtvērt, piezīmes nav, bumba ASK, 2 sekundes. Valters piespēl Buškevicam, laiks ir beidzies, metiens jau pēc laika beigām. Neizšķirts.